Bet Dagdā ceļu remonta laikā atklāts vēsturisks brūģis. To, cik tas ir vērtīgs un vairs saglabājams, vairs nav iespējams noteikt, jo brūģis ir novākts un aizvests. Tagad brūģakmens samests kaudzē kāda privāta uzņēmuma pagalmā. Tikai iedzīvotāja trauksmes celšana lika būvdarbus apstādināt, un šodien Dagdas centrā notika amatpersonu publiska rāšanās, meklējot atbildīgos. Plašāk stāsta Sintija Lukjānska no LRT+. Remonts vienā no Dagdas centrālajām ielām sākās pirms nedēļas, un šī ir tā vieta, kur zem asfalta klājuma tika atklāts bruģis. Šādā situācijā būvdarbi bija jāaptur bruģa izpētei, taču tas nenotika. Bruģis tika novākts un aizvests. Pirmajā posmā, kurā mēs viņu veicām, ja, faktiski, nu, tur tie darbi vēl nebija konstatēti. Mēs nebijām sapratuši, ka tas vispār ir laukums, ja, vēsturiskais. Pēc tām pozīcijām nav šādas pozīcijas, kaut kāda vēsturiskā laukumiņa demontāža vai tam līdzīgi. Bet vietējie iedzīvotāji nebija šo mierā, informējot sabiedrību. Pret bruģa brutālu aizvešanu ir arī dagdietis vietējais vēstures entuziasts Aivars Arnicāns, kurš atminās, kā vēl mazs puika kopā ar tēvu esot gājis pār tirgus laukumam, un zem kājām bijis bruģis. Padomju gados to bruģi nosvaltēja, ja, nu, cilvēku labklājības, celšanai transportam, un rezultātā zem asfalta tika noslēpts bruģis. Bet šis brūģis ir brūģiets visas ielas, centra apkārt baznīcē, tirgus laukums, arī šīs blakus ieliņas. Vēl vakar Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde lūgusi pašvaldības būvvaldei pārtraukt visus darbus, lai varētu ierasties inspektori, taču šodien ierodoties aina pavērās pavisam cita. Brūģis aizvests. Ļoti žēl, ka, protams, šis tik vērtīgais artefakts ir iznīcināts, jo Dagda pati pa sevi ir sena pilsētiņa. Bet ļoti cietusi abos karlos un nav saglabājies pilsētas vēsturiskais centrs. Tātad jebkura būtiska vēsturiska kaut kāda pazīme, iezīme, objekts ir ļoti vērtīgs vēstures kontekstā. Atbildība par šādu rīcību jāuzņemas domē, kur skaidro, ka ceļa remonta būvē ir savs termiņš, kurš esot jāsteidz pabeigt. Tā kā mums ir jābūvē pēc projekta un lietus notekūdeņi jānovada, ja kas ir paredzēts projektā, tad arī turpinājām tos darbus veikt. Tie lauka kmeņi, viņi nekur nav pazuduši. Viņi ir novietoti, ja, un pēc tam, kā jūs, ja jūs zinat, ja, tad pēc projekta ir arī atjaunošana, un tie lauki kmeņi būtu izmantojami tur uz vietas objektā. Amatpersonu tikšanās notika uz ielas, vietā, kur bija vēsturiskais bruģis, un tieši tur arī notika publiski skaidrošanās, kurš vainīgs un kuram jāuzņemas atbildība. Turpinājot darbus, ko čes palūdzu neturpinājot darbus? Mēs neturpinājam tas jūs. Jā, es viņu iedomāju. Uz reiz apturēt. Tad jūs ja bet jūs ja nav jebkurā gadījumā, ja jūs kaut ko atklājat vēsturisku, ja, jūs jāapturē, to jūs visi labi zināt. Pēc savstarpēju laipnību apmainīšanās būvdarbi ir apturēti. Tagad Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde vērtēs situāciju un sniegs atzinumu. Taču bēdīgākais ir fakts, ka brūģis aizvests kādā privātā teritorijā, kur stāv nevis rūpīgi salikts, bet brutāli samests. Par to, cik ilgi varētu tikt veikti izpētes darbi, nav skaidri zināms, jo to vērtēs eksperti. Sintija Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.